Re, viss ēters ir te! Koalīcijas partneri joprojām nav vienojušies, kā nodrošināt, lai propagandas patērētāji pēc Kremļa kanāla bloķēšanas skatītos uzticamus kanālus. Divu nedēļu laikā valdību veidojušās partijas mēģinās vienoties par labāku risinājumu. Šādu vilcināšanos lēmumu pieņemšanā kritizē mediju eksperti, norādot, ka mēs dzīvojam informatīvā kara apstākļos. Turpina Zanda Ozolbalode. Apstākļos, kad uzskatām ir redzams informatīvā kara nodarītais posts, sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome norāda. No politiķiem tiek gaidīta skaidrība gan attiecībā uz to, vai tiks pieņemts konceptuāls lēmums par sabiedrisko mediju finansiālās neatkarības stiprināšanu, gan tiek gaidīts lēmums, vai un kā stiprināt saturu mazākumtautībām. Padome norāda, pieprasījums pēc satura mazākumtautību valodās ir redzams, īpaši pēc pieejas slēgšanas Kremļa propagandas kanāliem. Un īpaši vecuma grupai 55+, šāds saturs būtu jāpiedāvā televīzijā. Mēs kopā ar Latvijas televīziju sagatavojam savu piedāvājumu par Ruseles MTV kanāla izveidi. Šo te konceptu atbalsta arī Nacionālā drošības komisija Saeimas, uzsverot, ka tas ir informatīvās telpas stiprinošs elements. Un ir saņemta no Nepal P apraides atļauja. Taču tā kā nepieciešams arī finansējums, svarīgi pieņemt politisku lēmumu. Vītvars Jamsovs un Nacionālās apvienības norāda, neesot būtisku domstarpību par to, ka saturām mazākumtautību valodās jābūt, taču atšķiras redzējums par detaļām. Šiem sabiedriskā medija ziņu un analītiskajiem raidījumiem ir jābūt vienotiem gan krievu ziņām, gan latviešu ziņām. Respektīvi, kā, piemēram, tiek raidīts raidījums LTV Panorāma, bet tas tiek vai nu tulkots vai titrēts krievu valodā. Saeimas deputāte Vita Anda Tērauda, kura topošajā attīstības komitejā pārstāvēs frakciju attīstībai par, norāda, ka jāatrod labākais veids, kā piesaistīt skatītājus, kas līdz šim patērējuši Kremļa propagandas kanālus. Mēs jau esam redzējuši, kas notiek ar mūsu cilvēku uzskatiem, viedokļiem, ja viņi dzīvo tikai tajā pasaulē, ko veido citur. Un ja mūsu mērķis ir sasniegt šo iedzīvotāju daļu, tad mums ir jāieklausās profesionāļos, kā vislabāk to sasniegt. Attīstības komitejai, kuru veidos kultūras ministrs Nauris Puntulis, pie kopsaucēja jānonāk divu nedēļu laikā. Baltijas mediju izcilības centra izpilddirektori tikmēr norāda, ka lēmumi ir jāpieņem nekavējoties. Valsts drošības apdraudējuma situācijā mums ir jādomā par šiem īpašiem risinājumiem, un šis ir risinājums pasniegt informāciju šai sabiedrības daļai tādā valodā, ko viņi primāri izmanto. Un tas, kur ir šīs idejas, ka ņemsim vienkārši iztulkosim latviešu saturu, tas vienkārši nestrādā. Ir jau patiesībā bijuši piemēri savulaik laikraks dienu vienkārši tika tulkots krieviski, un tas beidzās ar bankrotu. Piebildīšu, ka attīstības komitejā, kurai jāvienojas par labākajiem risinājumiem, piedalīsies koalīcijas partneri, kā arī Nacionālās un sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomju pārstāvji. Vienošanās rezultāts valdībai jāiesniedz pēc divām nedēļām. Zanda Ozolbalode, Edgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.